Kāds skaists pasākums šodien bija? Liels paldies jums, ka sagatavojāt tik brīnišķīgus tautas godus. Jā, tie ir tautas godi, ne, bet tie ir cilvēku mūžu godi. Kad viss tauts svinēs, tad viss tauta būs godājama. Šobrīd kā ir, tā ir. Ja? Bet kādam ir jāsāk. Tātad, ar ko mēs sāksim? Mēs piedalāmies šodien tādā pasākumā satiec savu meistaru. Mēs piedalāmies, kaut arī mums projekts tika nodots laikā. Viss tika izdarīts, bet mums no Latvijas Nacionālā kultūras centra dienu iepriekš pienāca atbilde, ka mēs neesam projektā ietverti. Neesam ietverti. Projektā satiec savu meistaru. Ir ietvērti tie, kas taisa spodus, kas auž josts, svārkus, bet mēs neesam, jo lūk, mēs neatbilstam nolikumam. Es paceļu nolikumu, ko man paši no kultūras centra atsūtīja un rakstu. Nolikumā lietotie termini. Nemateriālais kultūras mantojums izpaužas šādās jomās. Mutvārdu tradīcijas un izpausmes, ieskaitot valodu, spēles mākslas, paražas rituāli un svētki, zināšanu un paražas, kas saistīts ar dabu un visumu. Tātad mēs ejam iekšā šajā pasākumā vairāk nekā jebkurš cits, bet mums atsaka. Kas pa problēmu? Mums atteica tad, ka mēs piedāvājām ielikt civil likumu 51. Pantā dioturību. Tas ir mūsu tautas dzīves ziņa, pasaules uzskats, neielik. Tagad mēs ejam kultūras ceļu. Mēs jau sen ejam kultūras ceļu. Negrib arī mūs kā kultūru. Tātad faktiski negrib kultūru. Latviešu tradicionālu kultūru nevēlas ietvert. Pacelsim kanonu, kas nesen ir izveidots. Tad, kad viņi gatavojās to kanonu veidot, kanons bija jāveido sakarā ar to, kad bija UNESCO konvencija par nemateriālā kultūras mantojuma saglabāšanu, kur skaidri bija teicis, ka globalizācija apdraud kultūras mantojumu. Tātad mums pāri nedara Eiropa. Tur viss ir pateikts, pat ja ir viens prasmes nesējs, viņš ir jāgodā un viņa zināšanas ir jāizplata gan skolā, gan tautā, gan visādos veidos. Jā, tātad Latvijas kultūras kanonu veidoja tautas tradīcijas vizuālā māksla, tātad veidoja to patronese, tam visam bija Latvijas Nacionālā mākslas muzeja direktora Māra Lāca. Mēs tagad skatāmies, kas bija tie, kas piedalījās kanonu veidošanā. Es zināju, ka kanons tiks veidots, un es lūdzu, lai mani ietver komisijā. Es lūdzu no kultūras ministrijas Signē Pujātei, es lūdzu kultūras ministriem, es lūdzu UNESCO nacionālās, lūk šīs pašas, kas man atrakstīja. Tur ir tāda Linda Rubena, Latvijas Nacionālās kultūras centram, lai ietver man komisijā. Viņi mani komisijā neietvēr. Šeit ir atbilde vienkārši. Tu patreiz filmē, tā ir atbilde, ka mēs netiekam projektā ieslēgt. Tagad paskatīsimies. Es uzzināju pēdējā brīdī. Es atvēru dienas pielikumu satiec savu meistaru. Aizvakar. Un skatos, jā, kad mēs tur neesam, atver e-pastu. Un priekšpēdējā dienā, 12.40, atvainojiet, ka mēs tik vēl jums paziņojam, un viņi paziņo, ka mēs projektā neesam iekļauti. Ja? Kad jūs iesūtījāt materiālus laikā? Laikā, viss notika. Un apmēram, kurā laikā tas notika? Tas bija mēnesi vai divi iepriekš pat. Jā. Tas bija stipri iepriekš. Viņi vēl pie tam atsūtīja, lai mēs piedalāmies. Nu, mēs, protams, piekritām. Lūdzu, lai mēs piedalāmies. Jā. Jo Linda Rubena ir ļoti labvēlīgi noskaņot. Jā. Un tagad izrādās, ka neesam vēlam. Tas jau bija tas interesantākais. Nē, šito darbu. Nē, viņi un mēs ieguldam darbu, visi izdaram telpas. Bet es gribu tādu pievērsties citam jautājumam. Kāda cilvēka te ir veidojuši Latvijas tradīciju, to kanonu? Ja? Kultūras vērtības, Latviju dainas, dziesmu teikšanas vilcēja daudzbalsībā, tie ir tie, kas ar ēvelk. Ja? Jā. Koklis un koklēšana, tautas tērps, lielvārds josta, dziesmu svētki, rudzu maize. Skatamies tālāk. Tas jau nav visu Latgales podniecība, kapu kopšanas tradīcija, maija dziedājumi pie krusta un mirušo ofīcijas Latgalē un Ausemē.
suitu kultūra telpa un lībiešu tradicionālā kultūra. Un tur visa kultūra iet. Tur ir kultūra. Mūsējā nav. Kultūra. Mums ir tikai viens teikums, zem kur mēs ejam apakšā, un tās ir Latvijas dainas. Un tas, ka mums ir atveikuši, tas ir pilnīgs absurds, jo viņu pašu rakstā, ko kultūras kanonā ielika, ielika, un man ļoti patik tas raksts kultūras, Dacebola, tur ir pateikts. Redziet, kas tur ir pateikts, ja? Tam dainām raksturīgas vairākas iezīmes, kuras tautas dzejas pētnieki attieca uz arhaisku poētisku, arhaisku, tātad ļoti senu poētisku tradīciju. Tāds, piemēram, ir dziesmu maģiskais raksturs un ciešā saikne ar ieražām. Liels daudzums latviešu tautas dziesmu ir rituāla darbību ar rituālu darbību maģisko raksturu. Ja? Pagaid, ar rituālu komentāri, kuru tautas dziesmās ir rituālu komentāri, ja? Kuru uzdevums organizēt rituāli norisi ģimenes godos vai kalendāra svētkos un izskaidrot veikto darbību maģisko jēgu. Nu, mēs taču to arī darām. Tad kādā sakarā mēs... Kurš vēl to dar, ja ne jūs? Jā, kurš vēl to dar? Tu pareizi pateici. Es gribu tagad pateikt tos cilvēkus, tomēr nosaukt, kas šo kanonu ir veidojuši. Un tas nav mazsvarīgi. Un man ir vēl pieredze ar šiem veidotājiem, ja? Tātad, kas ir veidojuši šo kanonu? Šobrīd pie šīs varas viņi skaitās lieli speciālisti. Un man jājautā, vai tāpēc viņi skaitās lieli speciālisti, ka viņi ignorē to arhaisko tradīciju. Un tāpēc viņi patīk šai varai. Un tāpēc viņi pie šī kanona veidošana. Jeb viņi nezin savu tradīciju un veido to, ko viņi zin. Un zin viņi kristīgo tradīciju. Palasīsim vārdus. Latviešu folkloras krātūs vadītāja folkloras pētniece Dace Bulle. Paldies, viņa pa dainām ir uzrakstījis ļoti labi. Latvijas Zinātņu akadēmijas akadēmiķi, Latvijas Universitātes folkloras profesori Janīna Kursīte. Tā, te nu būtu jāsaka, ja viņa nezin, tad tas ir noziegums. Ja viņa zin un tā dara, tad tas ir dubultīgs noziegums. Apzināt. Latvijas bērnu un jauniešu folkloras kustības aktivitāšu mākslinieckā vadītāja filozofa Māra Mellēna. Nu, tas ir pazīstama persona, un godīgi sakot, viņai kopā ar Muktu Pāvili ir iznākusi grāmata par gadskārtām. Tās ir šausmas. Ja tur ir pieņemts rakstīts, ka Mārtiņos, kad aizsals tupes, latvieši gāja sirot. Tad viņiem tur ir par sveču dienu, par vasaras svētkiem, viss samiksēts ar mūsu svētkiem, un godīgi sakot, kad es lasīju to grāmatu, es nevarēju pat izlobīt mūsu arhaisko tradīciju. No. Tā grāmata, ka man, kad man pateica no ārzemēm latviešu atsūtīja, kāpēc es uzrakstīju sapratni, vai tad tiešām to nevarēja darīt Latvijas universitāti, un es viņiem nokopēju no šīs viņu izdotās grāmatas, un viņi man atbildēja, jā, tagad mēs tevi saprotam. Ja? Tātad tās ir šausmas, un šīs šausmas veido kultūras kalnu. Skatamies tālāk. Latvijas universitātes asociētais profesors, etnomuzikologs Valdis Muktu Pāvels. Tas bija tas, kur viņi romantu kā folkloristu tajā skatē izslēdza un pielika pie mazākuma tautībām. Mēs dziedājām kopā kā mazākuma tautības, kopā ar Krievu, Baltkrievu un visām kopām ilgus gadus. Jo latvieši ir mazākuma tautības. Mēs nolēmām, kad viņš ir pareizi nolēmis. Un tā laikam bet tie, kas tika slavināti, dziedāja samaļoti, šitie no Maskavas foršas. Jā, kuri man ir samaļoti. Un tāds kā tās folklori. Jā. Kultūras ministrijas vecākā referende, nemateriālā kultūras mantojuma politikā, tradicionālās dziedāšanas grupas saucējs dibi dalībniece Signe Pujāte. Viņa strādāja ministrijā. Es ar viņas ļoti daudz runājas. Viņa piedalīsies mūsu pasākumos. Es viņai lūdzu, kad veidos šo kanonu, lai neapiet mani, lai paaicin, jo nodibinājums nodarbojās Ramants, es, Agnī un visi tie ļaudis, ko mēs zinām, nodarbojas ar tradicionālo kultūru. Mēs esam tradicionālās kultūras kopēji. Viņi mūs apgāja. Un to kanonu, ko viņi uztaisīja, tas ir kauns.
Ta, mums tagad, mēs tikai mirušos godināsim, mēs dziedāsim pie krusta šitās dziesmas, mēs svētīsim lībiešu tradicionālo kultūras svētkus, jācīm redzot, un no mūsu svētkiem, kas te ir ielikt? Jāņu. Nu, kā gan tos var neielikt, jo tos zin visi. Tos cep šašlīgs, dzer pa krūmiem, lielveikalam lielienā, kur ir ūsiņi, kur ir meteņi, kur ir lielā diena. Kur ir latviskie Ziemassvētka bluķa vilkšana? Kur ir jumis un kur ir apjumības? Jūs šeit tos svētkus neredzat kanonā. Tas ir kauna traips mūsu sejā. Ja Dimitere partijai, patreiz Dimitere kustībai, kurā es esmu ierakstījusies, jo man patik viņa aicinājums, kad ir ugunskrēks, visi zvēri pulcējas pie upes, es arī ierakstījos, kā tas zvērs, kur pulcējas pie upes, pie ūdens. Bet ko es redzu? Es skatos viņu sanāksmes, Eva Lūse, rakstīšot garīgo vertikālu viņiem, kristīgo. Nu, tādā gadījumā es esmu no tiem zvēriem, kurš pavicina ar asti un lepni dodās projām. Tagad mēs skatāmies, te vēl viens zvērs ir Lāce Māra, izlīduši no krūmiem. Un arī viņai ir teikšana, kas notiek? Jūs ziniet, kas notiek, kas ir pats skumjākais. Visās tajās vietās, kur ir teikšana, viņi ir ielikuši savus ļaudis. To mums nedara citautieši, to mums dara pašu bālelini, kuri nicina un nospārda savu tautas kultūru un kultūras nesējas. Lūk, kur ir skumji. Tagad Latviešu biedrībai jaunai, kas ir nodibinājusies, kultūras daļai ir pienākums sastādīt kultūras kanonu un piedāvāt prezidentam Andrim Bērziņam šo variantu kā pareizo variantu. Respektīvi, kā variantu, kurš nav aizmirsis, ka šī ir Latvija, ka šī ir Latvijas tautas mantota zeme, kas ir mūsu kuģis, mūsu īpašums. Un tātad tas ir jāievibrē mūsu vibrācijās, mūsu svinamos laikos un nevis kapu svētku tradīcijas jāceļ. Es domāju, ka kapu svētku tradīcijas nav arī jānicina, lai viņas dzīvo. Bet ja viņas domā, ka mēs mūžīgi bēdāsimies, kārsim karogas ar melnām baltēm, ja? Ka mēs svinēsim... Ir jāpārtrauc vispār pie mūsu karoga likt melnās lentes. Tas ir ļoti nepareizi. Tas aptraip mūsu karoga godu. To nedrīkst darīt. Nav Brežņeva laika vairs. Ir jāsaskaita, cik dienas mēs karogu karinām bez lentes un cik ar lenti. Bet lenti nevar likt pie zīmes. Nu jā, tātad jautājums ir ļoti nopietnas. Es esmu uzrakstījis vēstuli pieteikus vizīti prezidentam, bet es tikai vakar dienu vēlāk atradu, ka man viņš bija jāgodā vai nu kā ekscelents, vai nu kā kungs, un es to neizdarīju. Es pat aizmirsu viņu pieminēt vārdā, es uztraukumā vienkārši pieteicu vizīti. Un tagad man liekas tā, vai viņi mani pagodinās ar to, ka viņi paaicinās, ja izturēšanās būs tieši tāda kā pret tautu. Nicīgi. Es domāju, kad otrais variants, bet ļoti iespējams, ka pirmais. Ja mani Andris Bērziņš, Latvijas Republika mēs esam, vai valsts, kā mums tagad ir Dita? Man liekas, ka viņi paši pat nezinu. Ja viņš man pagodinās ar sarunu. Jo valsts nosaukuma nav nekur. Jā, vairs nav. Agrāk bija Latvijas valsts universitāte, tagad ir vienkārši Latvijas universitāte, jā? Un tā tālāk, un tā tālāk. Ja, lūk, šis tā jau ir firma, tā Latvijas, es pat nesaku republika vai valsts, ja es pat esmu tiešām apjūkus. Es beidzu Latvijas valsts universitāti, un mans diploms laikam tagad nedarbojās, jo tagad ir Latvijas universitāte, un valsts nav. Valsts nav. Bet nu mums it kā ir tas tā pamatproblēma, vismaz man tā šķiet, ka mums ir tā, ka mums vispār telpu nav, ja? Latviskajai dzīves ziņai nav pat nama. Neviena Latvijā. Labi, ka vēl dabā varam iziet. Jā, kamēr. Bet šeit ir ļoti augsta zeme, vai ne? Un ja mēs, varbūt tās mums vajadzētu sākt ar to, ka mēs mēģinām dabūt mums namus, kur mūsu godus svinēt. Zini, ko, Dita, mums pa priekšu laikam ir jāizdara viena cita lieta. Mums ir sākumā jārunā ar šiem varas vīriem. Ja mūsu kalendārs, mūsu kalendārie svētki nav ietverti, mūsu dzīves ritmos, ja, tam mūs neglābs arī latviešu biedrības tams.
Tāpat tas viss ir jārisina kopā, jā, vienā paketē. Jā, jā, un tas ir jārisina kopā. Un teikšu godīgi, kad pamats ir šī mūsu kultūra. Ja viņi nav mieru, ko mani materiāli 8 gadu garumā sakrāt, ja ne 10, kur viņi visi man atsaka, visu absolūti, kas attiecās uz mums, jā, ja latvietībai šeit nav vietas, tad mums par tādu varu nav jābalso. Jā. Tā nav mūsu, tā ir Amerikas filiāli, jeb Eiropas filiāli. Un ja viņai nav vārds klāt valsts, jā, un ja mēs neesam vairs, ja mēs nevaram pat pasē rakstīt, vairs nevarēsim latvieši, un ja mums vajag tikai deklarēties, jā, tad viņi gatavo vienkārši pasaules pilsoņus un vergus. Bet mums vajadzētu noteikt arī izglītību šiem latviskajiem godiem, jau nav nemaz nekādas izglītības institūcijas. Jā? Es uzrakstīju savā laikā, es viņiem piedāvāju. Es piedāvāju tā, viņiem ir tas tā tad kristietība un vai ētika. Es piedāvāju dievturība un vai kristietība un vai ētika. Ja? Šo variantu. Es izstrādāju standartu. Grāmata ir, es izstrādāju standartu. Mācību programmu, man ir viss vēstules, viss ir noraidīts. Es šobrīd uzskatu, ka turpinās genocīds pret latviešu tautu. Lai arī tas ir slēpts un lielākā daļa no tautas Benjamiņa to nesaprot, bet viņu pienākums būtu sākt saprast. Viens ir tas, ka mums neļauj to vai šo darīt, bet otrs ir tas, ka nicina mūsu kultūru, mūsu tradīciju, mūsu paražas, mūsu tikums un viss pārējais. Un pavēl ir mēģinājums nosaukt latvisko dzīves ziņu par reliģiju. Ko jūs par to domājat? Tas ir svešs vārds un būtībā reliģija ir sekta, jā. Tā ir tāda apvienība, grupas apvienība tulkojumā, jā. Un faktiski visas reliģijas ir sektas, bet mums ir latviskā dzīveziņa. Tas ir tradīcijas, kas ir no vēsturiski veidojušās, tautai dzīvojot kopā un pēc likumiem, dievlikumiem, kā saka, darbojoties. Un viņi var saukt par reliģiju, bet faktiski tas ir dzīvesveids. Tas ir dzīvesveids, kas tik izjauts krusnešiem ienākot. Viņi man savu kārtību šķiet, gribēja tas ir, šeit. Tas ir veids, kā sazināties ar augstāko spēku. Tas ir fizikālisks patiesības mehānisms. Bet tas ir dzīvošana saskaņā ar visumu. Interesanti, ka bija no Šveices atbraucis profesors te ezotērikā un lasīja viņam lekciju un teica, zelta laikmets iestāsies tad, ka mēs saslēgsim kopā šīs abas pasaules. Tātad ne jau kaut kādu arcaņģeli Mihaili, bet mūsu senčus ar mums. Šīs abas pasaules ir kā iemērktas vienotrā. Pa to rakst Jungs, pa to rakst Roberts Mūks. Ja? Mums viņas tagad ir atdalīts. Kas bija zivs laikmets? Pateikt jums, tad, ka jūs visuma zīmi, nocērtat galu, tātad šo saiknā veļiem, tad iestājās zivs laikmets. Kad pārcērt viņus pusēm? Nocērt, viņai asti veidojās. Viņa vairs nav visuma zīme. Lūk, kas ir zivs laikmets. Bet tagad mēs ieejam dzelzs laikmetā. Ūdens satur visu informāciju. Kā saka ūdens laikmets, jāsākās. Ūdens satur visu informāciju. Ūdens, un mēs sastāvām 70% no ūdens. Tātad mums ir nevis sociāla atmiņa, kurī mainījusies vēsturiski, rakstītas vēstures grāmatas ir. Tas, kas bija agrāk vēstura, man tagad raksta, ka tas ir mīts. Ja? Man atkal pa jaunu jādomā, kas tad ir vēsturi. Vai ir Vīķi Freibergi ieaicināja šeit vēsturnieks, kuri rakstīs šot vēsturi, mums rakstīs vēsturi, no Izraels un no Amerikas. Savā laikā tas notika Krievijā. Kad ieaicināja trīs vēsturnieks no Vācijas un ka viņi izmainīja, godīgi sakot, izmainīja Lomonosovs pretojās. Viņš tur pilnīgi mētājās ar viņiem ar krēsliem un viņu uz pāris dienām pat cietumā ielika. Ja? Viņi pilnīgi izmainīja Krievijas vēsturi. Jā. Tas pats notiek šodien. Nu, ja. Un mums vajadzētu tagad kaut kā... apvienot mūsu centienus un izdarīt tā, lai... Jā, mums ir jāpiesaka vizīt. Mums ir jāpiesaka vizīt pie valsts prezidenta, jo visas cilvēkiem. Instances es izgājusi. Nav tā, ka es neesmu izgājusi. Es esmu rakstījusi ministra kabinetam, es saimē esmu rakstījusi. Es esmu rakstījusi visiem iespējamiem, katrai frakcijai atsevišķi, katram deputātam. Man viss vēstules ir saglabājušās. Viņi izliek skurli un necirdam un neredzam mūsu. Un tagad... Es un vai Vīķi Freiberg, kur staigāja ar vainadziņu un tautas tērpā,
Viņa arī atteica, viņas kancelē man atteica, kad es rakstīju, jo viņai bija tiesības ierosināt likumu tā, tos, ko es prasīju. Ielikt mūs atpakaļ mūsu dzīves ziņu skolā, ielikt 51. Civila likuma pantā, tas netika darīts, tāpēc, ka šis cilvēks nekalpo tautai. Kuras reliģijas atrodas 51. Pantā ir 8 reliģijas, visas kristīgās, plus 8. Jūdeismas. Un man bija jautājums, vai es dzīvoju Latvijā, vai es dzīvoju Izraēlā. Es gribētu, lai Izraēla ieliek kā tradicionālā reliģija mūsu dievturību pie sevis Izraēlā. Ja? Ja tas mums ne, ja viņi nav ar mieru, ja, tad es uzskatu, ka šeit mums bija jābūt noteikti, bet viņiem ir jābūt Izraēlā. Bet vai jūs zinat, ka pastāv no 2007. Gada konvencija par pamattautu tiesībām? Jā. Un man liekas, mums vajadzēs vērsties tiesā. Šinī saka. Jā, Eiropas tiesā. Mēs tagad vērsīsimies pie prezidenta, jo mums šī instance jāiziet. Ja mēs visas šīs vietējās būsim izgājuši instance, mums ir tiesības tagad iet jau tālāk. Mums ir tiesības, un es to gatavoju, to materiālu. Un ir cilvēki, kas tam piekrīt, jā. Jo patiesībā 22 gadu laikā mēs esam piedzīvojuši milzīgu genocīdu pret savu tautu. Ir iznīcināta tautsaimniecība, skolas, ir iznīcināta cilvēku daudz aizgājuši bojā pašnāvībā, kredītiem, bankām un visām citām lietām. Es varētu nosaukt ļoti daudz lietas, kuras darbojušās ir pret mums. Un paši talantīgākie izbraukuši. Jā. Bet vislabāk pateica, Zinātņu akadēmijā bija konference veltīta Krišānam Baronam, kur ieradās 90 gadīgs kādreizējais Daugavpiliets, bet bija rakstīts Hamburg-Pēterburg, Izidors Levins, kurš ir pētījis mūsu tautdziesmas, un tas bija stāstnieku konference. Un viņš teica tādas vārdas, 50 gadus jāļaušai zemē atpūsties, kausim jēru, griezīsim ragus, pūtīsim taurus un svinēsim svētkus. Jērs ivritā nozīmē svētki. Es starbrīdī viņam prasīju, enciklopēdijā rakstīts, 7x7 garie sabat gadu plus 1 tie 50 gadu, kad vergam vajadzēja pēc viņu svētajiem rakstiem, kad vergam vajadzēja atdot brīvību un nolaupīto zemi, viņš kliedz uz manīm, nevienmēr jūsu priesteri jums to stāst. Un otrs, viens ungārēbrejs filmi ir, YouTube starp citu. Viņš stāsta, kad visur viņas pasaulē neieredz, ka pēdējā cerība viņiem ir uz kristiešiem. Tātad tie latvieši, kas daudzina svešus dievus, arhetipus, un katru dienu, iet katru svētdienu iet baznīcā, viņi iet pret savu tautu. Viņi iet pret savu tautu, viņi ļaunāk dara nekā tie svešie no malas. Un to mēs pieredzējām arī tagad, ka mums atteica šo projektu. To neizdarīja. Neviens no Eiropas to ne, varbūt, ka mājienu saņēma. Jo tagad viņiem jau... ir direktīvas, viņiem ir uzlikt norādījumi. No augšu. Jā. Ja viņi dara kā ko citādāk, tad viņus atlaiž no darba vienkārši. Jā. Dita vēl ir tāds personīgs stāsts, ko es gribu pateikt. Man izsauc uz vidu īspirms gada atskaits nokārtošanas, kad man ir nepareizi sastādīts atskaits jau no 2008. Gada. Un tagad tā bet es aizgāju grāmatvedi. Un tā sievieta visu laiku man saka tā, tas fonds plus to fonds, tas fonds, jums kasē jābūt 1700 latiem. Man grāmatvedi saka, bet mums ir 216. Tas fonds plus to fonds, 2 stundas. Man, tad, kad man grāmatvedi sāk pierakstīt, kurš fonds, tad plus kura dod to summu, tad viņi pārtrauc to sarunu, jo viņi saprat, ka mēs tomēr neesam tik liels zosis. Viss no vidi ļoti baidās. Ja? No knāba arī. Tad, kad respektīvi viņi sāk pierakstīt, un mēs pateicām, lai mums pagarin to laiku, atskaits iesniegšanas. Tad mēs ar to iesniegumu nogājam lejā. Zvans nākat apakaļ. Jums kļūda ir tikai no 11. Gada. Uznākam. Tāds fonds plus to fondu jums jābūt 400 latiem. Grāmatvedis saka, mums ir tikai 216. Tas turpinājās apmēram 15 minūtes, un tad viņi nostājās un saka tā. Ar ko jūs nodarbojaties? Es saku tradicionālo kultūru. Jūs esat kādam ceļu pārgājuši. Lūk, šis gadījums pasaka ļoti daudz. Tādu gadījumu man bija knābā, ka man bija māra zeme un tā tālāk. Lūk, šīs varbūt viss... tās mēs varētu tagad nopaļot to visu ar kaut ko īstu un cerīgu, jo mums ir tas spēks. Mums ir tā tauta vēl.
Un mums ir tas gars, un mums ir tas mehānisms, tā dievturība. Es gribu teikt, lai vai kas būtu, lai kādi šķēršļi būtu, mums ir jādara savs pienākums, darbs, ko mēs arī daram. Kaut arī viņi mūs neatzīst, vai arī negrib atzīt, vai vēl kaut kādu šķēršļu liek, lai mēs nebūtu tādi, kādi mēs esam. Mums ir neraugoties ne uz ko, jābūt stipriem garām un savā pārliecībā, un mēs nedrīkstam savus senčus nodot pirmkārt, jo tā ir milzīga garīgā kultūra, kas mums nāk aiz mums stāv, mēs viņu nedrīkstam vienkārši tā pazudināt. Zemē kā vecs svārks. Jā. Mums ir viņam joprojām jāspodrina kā dārga akmens un jādod atkal mūsu tiem, kas ir gatavi viņu saņemt. Un arī visai pasaulē viņu nedarīs. Un, protams, pasaulē mēs caur to nesam gaismu, iededzam tumsā atkal gaismu. Un ja pasaule ir akla, mēs viņu atkal darīsim redzīgu un viss būs kārtībā. Lai mums izdodās. Lai top! Lai top!